Šīs pagājušā gadsimta 70. gados Zviedrijā ražotās amfībijas veidotas tā, lai izbrauktu Zviedrijas purvus un smagās ziemas, bet, ja grib, ar tām var pārbraukt arī Daugavu. Tām ir laba kravnesība. Vienlaikus var vest 10 cilvēkus, ieskaitot šoferi, un vēl 800 kg kravu. Ir diezgan plašas iespējas arī veikt kaut kādu papildus apbruņošanu, bet ar bruņu plāksnē vai kaut kā. Šos izmanto dažreiz arī gan minmetēju, uzstādu kā mobīlu minmetēju pozīciju. Vispiemērotākais ir ļoti sarežģītas vides izvest ievainotos karavīrus, pievest to, teiksim, apgādi, kaujas komplektus, ēdienu, ūdeni. Amfībijas iegādātas Norvēģijā un turpat arī restaurētas. Galvenie darbi bija dzinēju labošana, ritošajā daļā bija jānomaina gultņi, kāpurķēdes un to dzenošie ritentiņi. Viss kopā izmaksājas aptuveni 80 000 eiro, jeb 20 000 par katru vienību. Diemžēl tā jāsaka, ja viņi tiks aktīvi lietot, pēc 2 mēnešiem tā vienība varbūt mums zvanīs un teiks, sūtiet vēl un pēc iespējas ātrāk. Bet šis ir viens no vis pieprasītākajiem tehnikas līdzekļiem no visiem veidiem, kas uz turien tiek sūtīts. Šis ir varbūt pats pieprasītākais. Nākamā biedrības – SOS palīdzība Ukrainai – akcija pievērsīsies enerģijas jomai, un palīdzības pakā galvenokārt būs ģeneratori un akumulatori. Ukrainas vēstnieks Latvijā tāpēc uzsver, cik svarīgi rietumu valstīm ir atbalstīt Ukrainu ar gaisa aizsardzības sistēmām. Tas nav tāpēc, ka jums visticamāk tās šobrīd nevajag. Ukraina pašlaik var izmantot gaisa aizsardzības sistēmas, un tad mēs mazāk runātu par vajadzīgo atbalstu enerģijas infrastruktūrai, ko mēs diezgan esam zaudējuši, un mēs neprasītu partneru atbalstu tās atjaunošanā. Uz Ukrainu šodien nosūtītās amfībijas iegādātas par latviešu diasporas Amerikā ziedotāju atbalstu. Diasporas atbalsts ir liels, un Amerikas latvieši tā nepieciešamība saprot labāk nekā vidējais amerikānis. Piemēram, viena ziedotāja no New Jersey's atbalsts bijis pietiekams, lai nosektu visu amfībiju iegādi, restaurāciju un nogādi Ukrainā. Artūrs Olševskis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.